Paulam ir tikai 5 gadi, un tenisā viņš trenējas jau 2. gadu. Viņš ir viens no aptuveni 600 jaunajiem talantiem, kuriem bija iespēja piedalīties Ernesta Gulbja fonda un Rimi stipendijas atlasē, un viņš arī viens no 50 Latvijas bērniem, kuri stipendiju izcīnījuši. Galvenā doma bija vienkārši piedalīties, lai bērns gūst kaut kādu pieredzi un redz, kā notiek kaut kādās tenisa varbūt nu, sacensībās, kādas ir zāles un kādi tur cilvēki. Bez tādas galvenās domas obligāti iegūt stipendiju, bet jā, mēs bijām ļoti, protams, priecīgi un lepni par to, ka viņam izdevās iekļūt 50 nekā. Paula vecākiem vienmēr paticis vērot tenisa spēles televīzijā, līdz ieraudzījuši sociālajos tīklos jaunu iespēju par treniņiem tepat Talsu novadā. Puikam tobrīd vēl nebija pat 5 gadi, kas norādīti sludinājumā, bet treneri piekrita. Par to priecīgs arī Paulas pats. Man patīk bulocist. To sanāk ļoti labi. Spējīgs, mērticīgs, ar raksturu, dažreiz vajag audzināt. Iedvesmot, bet principā ļoti motivēts un man ļoti patīk strādāt ar viņiem. Šobrīd katrs no stipendijātiem trenējas ar saviem certificētajiem un pieredzējušajiem treneriem un nepacietīgi gaida pirmo kopīgo treniņu marta beigās ar Ernestu Gulbi. Arī Pauls reiz grib kļūt profesionāls tenisists, gluži kā Gulbis. Jo viņš ir uzvarējis daudz trasējas. Un es arī ar viņu esmu spēlējis. Nebūs tā, ka tad, kad tu izaugs liels, tik cik viņš īstenībā varbūt pat spēlēs labāk nekā viņš? Es domāju, ka jā. Kā jums liekas, viņam tas izdosies? Nav tāds pašmērķis. Vienkārši galvenais, lai bērns kaut ko dara, lai nodarbojās, lai pierod pie kaut kādas disciplīnas, pie pienākumiem. Tas ir primārs svarīgākais mērķis. Kas sanāks vai nesanāks, bet, tas, ja viņam ir motivācija, tad uz priekšu. Tieši tā. Mēs tikai atbalstīsim. Galvenais kaut ko darīt. Stipendija nozīmē arī finansiālu atspaidu ģimenei, lai gan reģionos treniņi pieejamāki nekā lielajās pilsētās. Pateicoties trenerei, tenis Talsu pusē kļūst arvien populārāks. Audzēkņi trenējas vairākās grupās, un viņi iedvesmo spēlēt arī vecākus. Jo, kad tu pats to izmēģināji, tad tu saproti, kā bērnam, kad cik sarežģīti vai viegli. Un, nu jā, jauna grupa būs grupa pieaugušiem, nu tā nav profesionāla, bet arī gribas dot iespēju visiem izmēģināt un spēlēt tenisu. Visvairāk stipendiātu šogad no Rīgas, tad seko Liepāja, Ādaži un citas pilsētas, bet no Talsu puses Pauls vienīgais. Taču viņa panākumi iedvesmo arī citus, un arī Paula kolēģi nākamajos gados cer būt stipendiātu vidū. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.